jāsaka tā, ļoti interesanta spraiga cīņa. Egil, nu, tiešām jāsveic jūs. Izturīga komanda. Šķiet pirmā kārtām psiholoģiski izturīga komanda, kas otrajā puslaikā guva pārliecinošu pārsvaru. Nu, tad pastāst, lūdzu, kas bija tas vadmotīvs. Tas ir treneru darbs starplaikā vai kāds cits moments, kur tā atslēga, ko jūs panācāt pārsvaru. Lūdzu. Mēs bijām sagatavojušies spēlē pilnībā. Mēs zinājām, kā viņi spēlēs. Mēs bijām pārskatījuši iepriekšējo spēli, viņu, ko spēlē pret Hondu. Principā viņi spēlē tieši tāpat arī šodien. Pirmajā puslaikā mums vienkārši neizdevās realizēt tos momentus, kas mums radās. Pirmajā puslaikā mums vajadzēja noslēgties tieši tāpat, kā noslēdzās otrais puslaiks ar tādu pašu rezultātu. Ja mēs bijām pārliecināti par savu spēli, mēs bijām pārliecināti, ka mums ir mūsu stiprās puses izmantojot, mēs varam nospēlēt ar tādu pašu rezultātu, kā tas bija šodien. Tāpēc es domāju, rezultāts ir likumsakarīgs. Ogres komanda ļoti labi turējās, jā, spēlēja arī uz savām stiprajām pusēm, bet nu, mēs bijām šodien labāki. Tad tu varētu teikt droši, ka rezultāts atbilst spēles gaitai. Kā tur īsti bija? Es gribēju teikt, ka rezultāts varēja būt nedaudz lielāks uz abām komandām. Ogres komanda bija pelnījusi vēl pāris vārtus, jā, tāpat arī mūsu komanda bija pelnījusi vēl pāris vārtus. Bet es domāju, tas, ka mēs šodien braucam mājās ar trijiem punktiem, ir likumsakarīgi. Piekrīt viennozīmīgi, bet vai moments, kad Germans Mutišenko gūstot divus vārdus, tātad izlīdzinot un tūlīt pat pēc minūtes jau gūstot nākamos vārdus, tas bija tas lūzuma punkts? Viennozīmīgi. Germans ir viens no mūsu talentīgākajiem jaunajiem puikām. Es domāju, viņa rokās ir Latvijas futzāla nākotne, izlases nākotne. Es domāju, viņam varētu būt arī drīzumā kādu labu piedāvājumu no lielākiem klubiem. Ja. Es viņu turēju priekš šāda momenta. Ja. Viņš izejot laukumā var sāsināt spēli, var iesist, un to viņš arī pierādīja. Tāpēc malads. Tas arī bija tas lūzums. Divi vārti, un principā komanda jau varēja spēlēt ar brīvāku galvu. Tieši tā, un es domāju, ka šajā komandā ir diezgan daudz interesanti spēlētāji, jauni spēlētāji perspektīvu. Tāpēc trenerim ir tā izvēle šobrīd. Variet ar spēlētājiem laukumā, un to mēs arī redzējām pēc rezultāta, pēc spēles gaitas. Un, protams, nākamā spēle, nākamā kārta – Monarchs. Šī komanda zaudējās šobrīd Ventspilī. Līdzīgā situācijā pēdējā minūte izlaižot uzvaru no savām rokām. Jāsaka tā, motivēt uz nākamo spēli, un būs pretnieki jums, un pastaiga viegli nebūs, kā domā? Es domāju, nevienai komandai šajā turnīrā netrūkst motivācijas, vismaz šobrīd. Ir sezonas sākums, katra spēle ir kā sevis pierādīšanas iespēja. Tāpēc Monarchs, es domāju, pret mums viņi spēlēs, atdos savus pēdējos spēkus, bet mēs būsim tam gatavi. Jā. Šodien mēs būsim gatavi spēlēt pret Monarchu, un es domāju, ka arī tajā spēlē mēs paņemsim tos punktus, kurus esam pelnījuši. Nu jauki, Egil, nu, jāsaka tā, novēlu jums. Veiksim panākums nākamajās spēlēs, un attiecīgi mēs ar nepacietību gaidīsim jau nākamo tūri. Bet šobrīd mēs, protams, atgriežamies laukumā, un liels paldies Egilam Trušelim, ir galvenais treneris komandai LSPA Sportima. Liels paldies vēlreiz!